Pēcpusdienas blokā mēs runāsim par bērnu literatūru, runāsim par starptautisko rakstnieku un tulkotāju māju, par tās piedāvātajām iespējām sadarbībai ar bibliotekām un arī ar skolām. Un noslēdzošajā daļā tad mums būs saruna un diskusija ar Jāni Vādoni par to, kas tad ir tie, kas veido lasītāju gaumi, un es zinu, ka Jānis arī ir veicis tādu interesantu aptauju, un tam man būs interesanti iepazīties ar šīs aptaujas rezultātiem. Attiecībā uz bērnu literatūru mums ir ļoti daudz krāsainu, košu, grāmatu, ko izdod Zvaigzne, Liels un Mazs, un arī citas izdevniecības, bet tā kā es esmu tāda visam jauna vecmāmiņa ar jaunu nospērniņu, tad vienmēr jau rodas tas jautājums, kuru no tām grāmatām iegādāties un kura tad būtu vislabākam bērnam, jo nevienmēr tā ļoti krāsainā, ļoti košā, ar mazu tekstu, grāmata ir tā labākā, jo, nu, gadījums ir dzīves, man mājās ir 58. Gada izdevums Krievu tautas pasakas ar tādām interesantām ilustrācijām, ar viņietēm, ar pirmo burtu, tādu skaistu izzīmētu, bet vilža tur ir maz. Manam mazdēliņam, kuram ir 3 gadi, tā tagad ir ļoti mīļa grāmata. Jo tā, kā mēs runājam ar meitu, šī grāmata būtiski atšķirās no šīm vīžu grāmatām, jo tas tulkojums ir daudz baudāmāks nekā šīm vīžu grāmatāms. Valoda ir daudz parklātāka un krāslaināka. Bet nu dosim vārdu bērnu literatūras pētniece Ilzei Stikāniņai. Un šie jautājumi, ko vadītāji pieminējās, aktualizēja krāsainas, daudz teksta, maz teksta, kādas krāsainas, tie ir tie aktuālie jautājumi. Vai jūsu vidū ir tādi cilvēki, kuriem ar bērnu uzaugt literatūru nav kāds sakara? Jā. Nu jā, droši vien, jo bibliotekas ir dažādas, ne jau visi bibliotekas apkalpo bērnus. Nu jā, tas, domājot par aktuālo un par to, par ko mums vajadzētu šodien runāt, aktuālā ir ļoti daudz, un mūžīga aktualitāte ir lasīšana un zināšana. Tas tā ievadā, un jā, nu varbūt mūsu tiešajā darbā mums nav sakara par bērniem, bet mēs esam vecāki, vecvecāki, esam vai būsim, un kaut vai domājot par to, kādi izaugs mūsu bērni, kādi augs, vai viņi lasīs, ko lasīs, tas mums visiem var būt aktuāls. Un šajos apstākļos mūsdienās, kad arvien vairāk ir dažādi citu nodarbi, tad arvien vairāk bērnu uzmanību iesaistē ekrāns ar tā dažādām lietām, un tad šī grāmatas ielikšana rokās, šī īstās grāmatas nolikšana priekšā īstajā brīdī konkrētajam bērnam kļūst ar vienu svarīgākam. Un, nu, nevis vienkārši lasīšanas veicināšana, jā, mēs varam, protams, plaši arī runāt par to, kāpēc lasām un ko lasīšanas no cilvēkam, un arī ir tā akadēmiski par lasīšanas kompetenci,
ir atzinums, un es domāju, tas ir tikai tāds atgādinājums ievadam, tas ir visiem mums skaidrs, ka lasīšana ir viena no, ir pamata kompetence, kā balstās vispār cilvēku izglītību un tapšanu par kultūras cilvēku. Un, lai ekrānā lasītu, arī ir jāprot lasīt. Un tas, ka mēs varētu arī darīt plaši runāt par lasīšanas un lasītu prasmes pētījumiem un par to rezultātiem, kurus noteikti esat dzirdējuši, ka būtu jūs skolas arī piedalījušā šajā pētījumā. Bet skaidrs ir tas, ka jo dažādākus tekstus lasa, tai skaitā tā ir literatūra, jo augšī lasīt prasme un izpratni par tekstiem un iesakot arī spēja vērtēt. Nevelti saka arī, ka bērnu literatūra varbūt nav visas literatūras virsotne, bet tā ir visas pārējās literatūras pamats. Un ja bērns jūs par lasītāju, tad viņš arī galā lasīs pārējiem. Ja viņš bērnībā lasīs, tad viņš arī nebūs vispār tikai lasītājs. Strādāt tajā virzienā, tas ir viss mūsu uzdevums. Un arī pienākums, jo es tā iedomājos ielikt arī šo kadru. Mano konvenciju par bērnu tiesībām, kur arī ir teikts, ka bērnam ir tiesības dalību valstīm ir jānodrošina ar literatūru un jāveicina bērnu literatūras izdošanu un izplatīšanu un tā kā ne tikai. Tas ir tāds vaļasprieks, bet tas faktiski ir arī mūsu pieaugušo. Tā skatā, protams, valsts iestāšu un sākot jau ar valdību pienākumus. Analizējot literatūru, ko bērni lasa, šeit tā šaurās, esmu pieminējusi mācību literatūras, mācību saturu. Atkal un atkal nākas konstatēt, ka pārāk maz uzmanību pievērstu literāro darbu atbilstībai laikam aktualitātēm, vecuma posma īpatnībām un lasītāju interesēm un vajadzībām. Un mēs, kā skolotāji, esam tiesīgi, katrs skolotājs ir tiesīgs veidot savu mācību programmu. Nav jāpieturas pie tā, ko piedāvā mācību grāmatas. Bibliotekāriem ir vēl vienkāršāk, rokas ir brīvas. Mums ir jāizvēlas grāmatas, kas ir aktuālas, kas ir atbilstošas, kas var būt interesantas bērniem. Un interesi nāk no paša lasītāja vajadzības vairāk. Vairāk mēs nosakām pieaugušie, domājot, ko tad viņam vajadzētu lasīt. Bet galvenais jau ir piedāvāt to, kas viņam varētu patikt. Protams, lai tā būtu laba literatūra. Tas, protams, visos laikos ir svarīgi, domājot arī tieši no šādiem aspektiem, kas varētu būt interesants. Jā, ir programma bērnu žūrī, brīnišķīga programma, kurā mums piedalāties, kas patiešām mums parāda bērnu viedokli. Tas ir vienīgais, patiesībā, kad teikt konkurss pasaulē, neteiksim pasaulē, Latvijā, kur citās valstīs arī ir līdzīgi. Kur bērni pasaka, kas viņiem liekas labs un interesants. Jo visos pārējos konkursos un balvās ir pieaugušo žūrī, kas vērtē šīs grāmatas un kas piešķir balvas. Un tas varbūt no vienas puses liekas drusku nepareizi, kā bērnu literatūru, bet vērtē pieaugušie. No savas pieredzes viedokļa. Tā tomēr tas ir. Un ļoti labi, ka ir bērnu žūrija un šādas programmas, kur paši bērni vērtē, bet, protams, bērni vērtē to, ko mēs, kolekciju, ko mēs viņiem piedāvājam. Arī domājam no savu viedokli, piedāvājot labu literatūru. Vienmēr jau strādājot ar bērniem, jācenšas ierasties bērna ādā un padomāt, kā viņš un kurā
kā vecumā, meiteni vai zēnus to varētu uztvert un lasīt, kas viņam varētu būt interesants. Kāpēc bada spēles interesantas vai vēl kaut kas. Šis bērnu viedoklis, ko mēs redzam bērnu žūrijā, sakrīt ar pieaugušo viedokli. Tas arī ir tāds pārdomu vērts jautājums vietnē. Es domāju, ka arī jums, kas strādājat ar bērnu žūriju, arī var rasties arī ilustot bērnu anketes, ko viņi raksta. Būt sarunās ar lasītājiem, kāpēc viņiem patīk tieši tā grāmata. Tas varbūt mums liekas tā diezgan jau kaut kāds pakaļterinājums, bet bērni to augstu novērtē. Tas ļauj mums arī labāk iepazīt lasītājus un arī izvēlēties un piedāvāt klausītājus lasīt to, kas viņiem varētu būt interesants. Tātad domāju par aktuālo. Nevaram Latviju atraukt no visas pasaules un tādēļ arī un faktiski arī tā vairākus gadus jau diezgan ilgi sekojot, kas notiek bērnu literatūras jomā pasaulē. Mēs redzam, ka Latvija apmēram līdzīgi, Latvija tā var teikt, lai nītiņām seko tam, kas notiek pasaulē. Un Latvija jau kopš 1993. gadā ir starptautiskā bērnu un jaunatnes literatūras padomes. IPI, kā mēs sakām, organizācijas dalībvalsts, pašlaik tajā ir 76 dalībvalsts no visiem kontinentiem. Un tātad mums ir iespēja iekļauties procesos un piedalīties un izvirzīt balvām, plašām pasaules mērogu balvām savu rakstnieku un grāmatas un māksliniekus. Un līdz ar to mēs arī jūtam un manām, kas notiek pasaulē. IBI ik pēc diviem gadiem organizē kongresus, kur tas viss ir labi redzams, kur ir referāti un izstādes un grāmatu atvēršanas un Andersen balvas pasniegšana, kas ir viens no lielākajiem skatuvākajiem apbalvojumiem bērnu literatūrā. Ik pēc diviem gadiem tiek publicēts IBI goda saraksts. Tas parāda grāmatas, ko pasaulē dalība valstis izvirza par savām labākajām grāmatām pēdējā divu gadu posmā. Pēdējos posmos arī vērtējo tēmas, par ko tiek runāts kongresos, kā atslēgas vārdus, mēs varam izdalīt tādus vārdus, kā saprašanos, robežu šķērsošana, dažādība, līdzdalība, iekļaušana vai iekļaušanās. IBI kongress, kas notiks šī gada septembrī Meksikā, uz kuriem diez vai kāds no Latvijas aizbrauks, varbūt kāds aizbrauks. Tieši tāpēc, ka kongress notiek Meksikā. Galvenā tēma ir iekļaušana. Šeit ir redzama šī kongresa logo, tēma, lasīšana kā iekļaujoša pieredze. Vai viens tiešām var nozīmēt tik vienu? Un šajā attēlā arī ir redzami dažādas būtnes, arī literāri tēli, ko meksikāņu mākslinieks ir uzzīmējis. Visi kopā vienā pasaulē, mēs esam tik dažādi, ka mums visiem šajā pasaulē kopā jāatdzīvo. Būtībā ar dažādām variācijām šie jautājumi eksistē un tiek aktualizēti jau trešajā kongresā. Pēc kārtas, tā kā drusku citas tēmas, viens kongress bija pirms 4 gadiem bija par minoritātēm, minoritāšu jautājumiem, kur piemēram arī ļoti plašs šis minoritātes jautājums tika skatīts, piemēram arī kā zēne, kā minoritāte bibliotēkās, arī šādā aspektā. Tā kā
Un iepriekšējais kongress Londonā, kas notika, bija galveno tēmu robežu šķērsošana. Tulkojumi visdažādākā veidā robežu šķērsošana. Atgriežoties pie šī goda saraksta, kas mums rāda tendences pasaulē. Te ir šīs brošūras vāciņš. Un šo brošūru arī jums var palaist apkārt pašķirstīt. Ik pēc diviem gadiem tiek publicēts šāds goda saraksts. Un tajā ir tātad minētas 179 grāmatas no 58 valstīm, 44 valodās, rakstniecībā, grāmatu mākslā un tulkojumā. Katra valsts drīkst pieteikt goda sarakstā vienu darbu rakstniecībā, vienu grāmatu mākslā, vienu mākslinieku un vienu tulkojumu. Izņemot tās valstis, kas izdod grāmatas no vairākās valodās oficiālās. Un tātad tās ir grāmatas, ko valstis atzinušas par savām labākajām. Izšķirstot šo sarakstu, un tur ir katrai grāmatai anotācija. Tātad mēs faktiski diezgan labi redzam to kopā. Kādas tēmas dominē, jā, arī žanri, literatūras veidi, kādi parādās. Un tas vispār ir diezgan zīmi. Piemēram, domājot par veidiem un žanriem. Absolūtā vairākumā tās ir prozas grāmatas. Dzējiem no 169 visās trīs kategorijās ir tikai 8 grāmatas. Lūgu nav. Ļoti daudz ir bilžu grāmatu. Tātad ar maz teksta, kur galvenā kvalitāte ir attēls. Un vispār arī, par šo tendenci es arī runāšu vēlāk vairāk. Tagad domājot, kas tad ir Latvijā, kas tad ir mūsu latviešu literatūrā, var teikt, ka mums gan dzeja ir, un dzeja ir vienmēr bijusi spēcīga. Ne šajā gadā, bet iepriekšējā gadā, bet tieši arī viena dzejas grāmata, kas parādījās goda sarakstā, tas gan tā bija nesam Andres Brīnumbēvīša gads, kaut gan tā parādījās vispār kā Vinlanda Jansona mākslinieka kontekstā. Tātad Wikibuki. Tas, kas ir jauns, jūs noteikti esat pamanījuši, šīs mazās grāmatiņas. Inese Zanderes iecere izdod 100 nelielas grāmatiņas. Esmu paņēmis līdzi. Jaunākās. Tā nākamajā kadrā ir 24, un šīs ir vēl 6, kas iznākuši. Tātad jau ir izdotas 30 no 100. Kā redzat, palaidīšu apkārt šādā formāta. Katrā ir viens dzejolis ilustrēts. Dzejoļi no dažādu autoru dzejoļi mēs esam deras izvēle. Gan no mūsu literatūras klasiķu darbiem, gan no 20. gadsimta padomu laiku, gan no mūsdienu. Mākslinieks katrai grāmatai ir cits. Mūsdienu mākslinieki. Katru grāmatu ir veidojis kāds mūsdienu mākslinieks. Jau pieredzējuši, ir slaveni mākslinieki, dažni dažādi. Katrā ziņā ideja ir jauka. Un tad, kad būs 100, tad tiešām būs 100 grāmatas. Kritisku acis skatoties, var ieraudzīt arī šo to līdz galam neizdarītu, un faktiski es gribu aicināt visus mūsu vērtēt, bet tiešām var kritisku acis skatoties.
kā ļoti liela nozīme šajās grāmatās ir vizuālajiem un tieši dizainam, tad, tad arī dažkārt pilnīgi acīs krīt dažādas arī dizaina nepilnības, tāpēc, piemēram, rindiņa ir virsū ilustrācija, ja, ja, ja tā viena rindiņa varētu būt pilnīgi, nu, zamāk ir lapas vidū ir vieta, piemēram, kāpēc šie, šie rindiņi ir augšā un iet virsū tādam izteiksmīgam ornamentam. Jā, nu, ir visādas lietas, protams, bet tas, kas man liekas, kas šajā grāmatās nav pārdomāts, ko es arī esmu teikusi, pagājušajā konferencē runājot, tas, ka, ka šo grāmatu lasot bērnam nekāds priekšstats nerodas, kas ir ceļotis. Un pilnīgi loģiski, ka, ka var rasties jautājums, kāpēc mēs tā saucam par dzejas grāmatu. Kur tad ir tas dzejolis? Tas, ka vecāki lasa priekšā ritmiski. Vecāki var nolasīt priekšā arī tikai tad, ja viņš zina šo dzejoli. Viņš zina, kas tur sekos. Bet ja lapusē ir viena atvērtumā, ir viena rindiņa, un tur ir tik daudz ko pētīt, ja, šo ilustrāciju, un, un tur ir visādi detaļas, un mēs zinām, ka bērni tiešām grib iedziļināties un pēta. Tad šī rindiņa jau sen ir nolasīta, un mēs pēta, un paši ir nākamo atvērumu, un tad lasa nākamo rindiņu, bet šīs rindiņas kopā neveido dzejoli. Būtu, būtu nepieciešams, lai varbūt grāmatas beigās, kad šis dzejolis tomēr viss kopā būtu nodrukāts tā, kā tas ir dzejolis. Ja var būt, nu, ja var būt skatiski šo dzejoli uztvert lasot, lasot priekšā, tad tomēr arī vizuāli vajadzētu bērnu redzēt, ka tas ir dzejolis, kas tas ir dzejolis, kāpēc tās tie ir dzejolis vispār. Ja? Šādā grāmatā, kur vispār ir maz teksta un ir ilustrācijas, kas ir jāpēta un ilustrācijas veido savu stāstu. Nu, varbūt izdevēji ņemš to vērā, bet, bet nu, pagaidām tas, tas ir tas, manuprāt, būtiskākais trūkums šajā kolekcijā. Tālāk. Nu jā, mums ir brīnišķīgi dzejnieki. Inese Zandere. Un šīs grāmatas noteikti jūs ir pazīstamas. Un, nu, nevarētu teikt, ka, piemēram, sapnis par Ziemassvētkiem ir tāda tikai vietīga bērnu grāma. Ļoti sirsnīgi un dziļi dzejoļi, kas arī pieaugušo skar, arī, arī vispār cilvēku par dzejoļi par dzīvi, par, par, par sajūtām pasaulē, par attiecībām, ne, ne tikai bērnu. Līza analīze un citas lipīdes skaitā panti ir, ir, ir brīnišķīgi dzejolīši par izjūtām slimnīcām, arī mēs nevaram saka, lai bērns nebaidītos no tā, kas notiek slimnīcā, ja viņam gadās tur nokļūt, un, un drastiski, rotaļīgi, humoristiski, un, un ar to visu iedrošinoši noteikti. Māra Cilēna, Māja Laukmane, dzejnieces, kas mūs regulāri iepriecina ar skaistām dzejoļu grāmatām. Tāpat arī Lūdis Auseklis. Ja šis ir viņa jaunākais dzejoļu izdevums, kur, kas, kas gan nav jauna dzejoļa, bet kur ir apkopoti dzejoļi par Rūci Franci. Kas, kas ir īpaši interesants un jauns bērnu pusauču dzejā? Tie ir atdzīvojumi. Te man, man prieksties par turpināt to, ko Aivars Eifurs iesāka. Tas faktiski nav bijis. Nu, vispār atdzīvojumi. Pieaugušo literatūrā jau mēs ļoti uzmanības. Nu, mēs priecājamies par katru un bērnu dzējā. Vispār tādu nav bijis. Un atkal pateicoties Inesē Zanderē, ka ir sarūpējusi, ir pat šobrīd ir iznākušas
Trīs atzējoju grāmatas diktatori, jūs droši vien, kas piedalās bērnu žūrijā, zināt? Jā, un faktiski bērnu žūrijā bija diezgan labi, tas bija ticis no vērtēts. Nu, dzējoju mazākiem bērniem, ir šis diktators, šis bērns ir tikko skolas gaitas sācis, ar savu kādu stingru pasaules skatījumu, ego, ar to, ka visu grib, un te arī tāds paralēles ar diktatoriem, arī ilustrācijās, kuras ir veidojusi Somijas māksliniece Linda Bundestam, un Ulfs Starks ir zviedru dzējnieks. Rafaels Alberti, jūrnieks uz savu zemes, Leona Brieža atzējojumā. Rafaels Alberti ir spāņu dzējas klasiķis, nu jau Vāņu aizsaulē, un šie ir viņa jaunība rakstīta dzējoļa, ne? Domājot, varbūt tieši, ka tos no lasīt bērni, nedomājot bērni, bet viņš pats tos ir apmēram 17-18 gadu vecumā rakstījis, un tie ir ļoti romantiski un sapņaini, trauksmes pilni, mēs pilnīgi jūtam šo lirisko varoni, kurš sapņo par došanos pasaulē, kurš jūtas kā jūrnieks uz savu zemes, kurš grib būt jūrnieks jūrumā un doties par pasauli un piedzīvot un pieredzēt. Un noteikti lielākiem bērniem, varbūt varētu būt pusauģiem interesanti šie dzējoļi, un iespējams jau arī, ka bērnu žūrijā šajā gadā šis krājums tiks iekļauts kolekcijā. Un pats jaunākais atzējojuma krājums ir Igauņu dzējnieces Lielo Tungalas, Gunter Kodiņa atzējojumā daudzpusīgais rodas. Varbūt arī kāds no jums pagājušajā gadā dzējas braucienu kādā sarīkojumā piedalījās, kur Gunters Godiņš vadīja arī bērnu dzējniekus, dzējnieku grupu, un viņš jau tur arī iepazīstināja, arī Lielo Tungala piedalījās. Tāda grāmatiņa ir, to es arī palaidu trapār, viena no tā, ko es paņēmu līdzi. Nu, jā, Aivars Eikurs iepriekš teica, ir grūti, tas ļoti grūti atzējot ar atskaņām. Tas Gunteram Godiņam ir brīnišķīgi izdarījies, ka bērnu dzējā atskaņas vispār ritmiskums ir ļoti svarīgs, valodas plūdums un šis brīnišķīgais dzējos, kas arī šur tur ir publicēts. Ar nosaukumu latviešu valodas saldējums. Viegli mēlī pieskardamies arī kārums izkūstumums, latvieši ir lepni, toties, tiem ir vārdiņš saldējums. Kaklis savelkas kā stīga, angīna vai gripa bums, es jau vesels, brauc uz Rīgu, braši saki saldējums. Mums ir skaisti vārdu pāri, līru, lāru, tīru, mums. Latviešiem ir burģu vārdi, tie ir kārums saldējums. Nu, un tiešām kārums saldējums igauņiem ir vārdi, kas ļoti patīk, jo tie skanot ļoti labi igauņu ausī. Un arī Lielo Tungalu uzrakstīju šādu mazliet jokainu dzējolītu par šiem vārdiem. Nu, es domāju, ka arī šī grāmata varētu būt bērnu žūrijā šogad, jo dzēja vienmēr ir mūsu uzmanības lokā, un ja ir šādi brīnišķīgi krājumi, tad ir noteikti jāizpilda. Nu, tālāk pievēršoties prozai. Kā jau es teicu, pasaulē proza ir milzīgā pārsvarā. Nu, arī latviešu bērnu pusaušu literatūrā. Un prevalēja literārās pasakas, fantāzijas, zinātniskās fantastikas žanri. Un tās ir grāmatas, par ko mēs varam teikt, ka robežas starp bērnu un pieaugušo literatūru samazinās, izzūd, jo fantāzijas žanri grāmatas lasa, ka bērni gan arī pieauguši, mazāki bērni, vēlāk.
bērni, un šis žanrs ir tā kā uz robežas. Tāpat arī, nu jā, un faktiski pasaulē ir tendence, kā jūs redzat, es šeit ieliku arī šos apzīmējumus angļu valodā. Mēdz runāt par crossover fiction, jā, pāri robežāvējošu. Mēdz teikt arī all age literature, visu vecumu literatūru. Pat arī tāds vārds kā kidalt, bērnu pieaugušo saliekot kopā. Runā arī par bērnu literatūru pieaugušaniem, vispār, jā, ko tas nozīmē bērnu. Nu, jā, ir jau teicies, ka katrā mūsos ir bērns. Mums šis bērns ir jāatmodina, un tad, kad mēs lasām bērnu grāmatas, mūsu bērns tas ir mūsos priecāks par tām. Jā, gan, un patiesībā jau visu Belšvicē ir uzsvērus, ka īsti laba grāmata ir tā, ko var lasīt gan bērni, gan pieaugušie. Jo katru labu bērnu grāmatu lasīs ar prieku arī pieaugušies. Pieaugušo grāmatu arī labu nevienmēr bērni nelasīt. Tā kā ir liela māka vienkārši un skaidri un dzīvi pateikt to, ko vēlas. Ja tas ir izdevies, tad tā ir grāmata bērnam. Bērns uzskar varbūt šo sižetu, praigumu, notikumus un arī pieaugušajiem, kur pieaugušais uzskar varbūt šo filozofisku domu, kaut kādu atziņu, kas mums skar un mēs, o jā, tā. Ir tik skaisti, viņš to pasaka. Jā, minīs pūks un vispār labās bērnu grāmatas tādas, taču ir. Domājot par šīm jaunākajām. Jā, mums ir daudz rakstnieku, kas raksta pasakas un fantāzīšanas grāmatas. Viens no ražīgākajiem pēdējos gados ir Juris Virsniņš. Kad muzejā iespīd mēnesis, jeb Tobias un draugs Artā Rīgas vēsturi un Rīgas Runča Maurīcija piedzīvojumi. Ir grāmatas, par ko arī Juris Virsniņš pagājušajā gadā saņēma Baltvilka balvu. Juris Virsniņš ir viens no, patiesībā var teikt, tiešām redzējiem rakstniekiem, kas ir tā diezgan mērķiecīgi pievērsies vēstures tematikai, kas arī patiesībā pasaulē ir ļoti aktuāli. Un jācer, ka varbūt arī latviešu literatūrā virsīsies plašumā. Bet, nu, jā, vēstures tēmas tādā pasaku formā. Ceši stāsti par ASV vēsturi Juras Virsniņa, kur mums tālāku zemju vēsture, Amerikas vēsture, tā skaitā arī jau iepriekš agrāk publicētā Franklina Cepure, kur Benjamina Franklina darbība un vairāk Benjamina Franklina dzīves notikumi tiek skatīti no jenota skatu punktu, jo tas ir jenots, ko Franklins nenogalina medībās, gribēdams iegūt savu ādu Cepurē, jo jenots palika pasaka, nu es taču tev varbūt labāk Cepure dzīves punktams. Nu, kāpēc ne, bet tiešām, un šis jenots ir Franklinam Cepure, un jenots līdz ar to viņam Franklis visur līdzi, un piedzīvo un pieredz dažādas vēsturiskas, reālas vēsturiskas notikumus, ko viņš izstāst, un tātad no savu viedokli. Tāmā un Kitsunē ir Juris Virsniņa viena no jaunākajām grāmatām, kur viņš ir pievērsies Japānas vēsturei, stāsta par Japānas vēstures, arī dažādiem notikumiem, tur no kaķa viedokļa, no vairāku personu viedokļa. Un pat jaunākā Juris Virsniņa grāmata, varbūt esat redzējuši, varbūt vēl ne, bet redzēsiet Ahoj, Plūdi Daugavā. Grāmata ļoti skaista ar brīnišķīgām Aleksēja Naumova gleznā, kā ilustrācijā. Teksts, manuprāt, nu, ir drusku pagarlēcīgs.
trīs bērni, kas arī šeit ir redzami, suns, skatis un gailes, uz ledus gabalā, vēlāk pa Daugavu, no Dolas salas līdz pat gandrīz Daugavas ietekai jūrā, un tad skatās un vēros uz sāniem, ko viņu tur ierauga, bet grāmata būtu brīnišķīga, ja nebūtu viena ļoti rupja kļūda. Un atkal man gribas teikt paviršību, izdevniecību darbā, izdevniecību zvaigznā BC, jo jaunā Nacionālās bibliotekas ēka ir nosaukta par Rīgas pilsētas biblioteku. Un par to jau Rīgā bibliotekāri ir sašutuši, un tieši šī iemesla dēļ šo grāmatu droši vien neiepirks. Lielā daudzumā un ir bijusi doma, tiešām skaistu grāmatu kā dāvanu un konferences dalībniekiem, bet vai tad tādu grāmatu varu kādam dāvanu. Tā kā nu, jāpaplāta rokas un vispār, es nezinu, tiešām. Lāči pakalpoju uz Aleksēju un Naumovam par brīnišķīgajām ilustrācijām. Nezinu, rakstnieks nepamanīja, vai pavirši uzrakstīja, redaktori neko nepamanīja. Nu, ļoti labi varēja to izspēlēt, varbūt dialogu, jo suns kārās sakaru. Jūs redzat, tur ir tā jaunā Rīgas pilsētas bibliotēkas ēka. Nu, tad varēja arī varbūt kaķis vai gaidas teikt, ne, tā nav Rīgas pilsētas bibliotēkas ēka, tā ir Nacionālā biblioteka. Nu, bet, diemžēl, tāds teiks šajā grāmatā ir lasījums. Arī Inese Zandere. Regulāri mūs iepriecinā ar brīnišķīgām pasaku grāmatām Būdzes svinības. Un jaunākā grāmata šobrīd Būķa ceļojums. Bilžu grāmatas, jā, arī ar skaistām ilustrācijām, vairāk vai mazāk izdevušamies. Un, protams, arī mums katram ir gaume garša. Jā, un vienam patīk tas vairāk, katram varbūt tas patīk. Bet, jo dažādāk literatūru, dažādākas grāmatas, tiem bērniem varam piedāvāt, un tas ir labāk. Un pat tiešām var runāt arī, kurš tev labāk patīk, tas vai tas vai tas. Viena no arī visām jaunām grāmatām Vika, Kenijas pasaciņas. Nu, Vikas pēdējā laikā ir nu, tā kā apklusis, un pēc ilgāka laika ir iznākusi jauna grāmatiņa. Nu, tādiem mazākiem lasītājiem īsti Vikas stilā, asprātīgi dialogi, vārdu spēles, spēles ar vārdu nozīmēm. Darbība notiek džungļos, tepojas džungļu dzīvnieki, gan skudrā, savu skudru mazuli, kas priecājas par ūdenskritumu vairākās pasaciņās, gan arī citu džungļu dzīvnieki. Visnotaļ labi lasāmas, asprātīgas pasakas. Nu, un vēl ir pavisam jauna grāmata Laimas Kotas, Matilde un Tereze, ja kā būt te, tur un citur. Liels prieks, ka bērnu literatūrā ienāk rakstnieki, kas līdz šim to nav darījuši, kas nav rakstījuši bērniem. Tā bija Vāru Zalvīte, atceraties Tango un Lūtiņu piedzīvojumu, tā tagad ir Laima Kotu. Brīnišķīga tāda arī dzīves gudra pasaku grāmata par divām meitenēm, kas iepazīst pasauli te, tas ir mājās tuvākajā apkārtnē, tur, tas ir mazliet tālāk kaimiņos un citur, vispār citās pasaulē, zemūdens pasauli, zemzemē, zemūdens, gaisos. Kopā ar vecmāmiņu, nonnu, pieredze dažādas piedzīvojumus un iztēlē fantāzijā ceļo brīnišķīgi autori izdevies parādīt bērnu uztēli. To, kā bērns ierauga pilnīgi neiedomājamas lietas un kā tās sasaista ar savu dzīvi un kā šī iztēle fantāzija aizved citās pasaulēs un aizrādīt ne tikai
māsiņu, kas ir arī bērns, bet arī vecmāmiņa. Un viņām visām trim ir ļoti, ļoti interesanti. Tā kā grāmata ir ļoti laba un noteikti tā ir tā, ko vajadzētu iegādāties. Un iespējams arī, ka bērns šobrīdā šī tiks iekļauta. Nu, fantāzijas un zinātniskās fantastikas literatūras sakopojums. Es te nosaucu tikai autors, ko jūs noteikti arī esat pamanījuši. Laura Drēža izauga no bērnu žūrijas lasītājas par fantāzijas literatūras rakstnieci, kurai ir iznākuši tagad nu jau kādas piecas fantāzijas grāmatas. Tāpat arī Linda Drēmane, kas vēlāk kļuvās un tagad viņa publicēs Linda Nemiera. Tāpat arī Toms Kreitsbergs, kurš sāka rakstīt zinātnisko fantastiku Amerikā, angļu valodā. Un šīs grāmatas, nu jā, interesanti latviešu literatūra, kas tūkotu no angļu valodas un latviešu valodu. Tāpat arī Laura Vilka, jauna rakstniece, atceraties žūrijā bija Dana un medaljons, un viņa ir jau tagad otra grāmata par Danu iznākusi. Un noteikti viņa būs laba rakstniece vēlāk. Ilze Lilijāna Uždarniece, jeb Ilze Lilijāna Millera, kā mēs redzējām šo viņas jaunākās grāmatas vāci Jārnoviņa Junzas prezentācijā. Un tad Maritana Dimsone, arī vārds uzvārds, kas mums nevedīja domāt par latviešu autori, bet ir Rozā Parts prālība. Viņas fantāzijas grāmatā, nu, ievad Malkāla, to viņas šo mirušie redzējām arī Juntas prezentācijā. Vivo un daudz citi visus es arī mēs te nenosaucu un arī domāju, ka to pat nebūs laika daudz runāt arī neieliku vāciņus. Katrā ziņā šiem žandram mūsu literatūrā ir paredzama nākotne un tas ir labi, jo ir lasītāji, kas varbūt to vien lasa un nu, lai viņiem būtu. Trešā tā tendence, par ko nākas domāt. Tā saucamais skarbais realisms bērnu un jauniešu literatūrā. Un jautājums, vai bērnu un jaunatnes literatūrā mūsdienās ir kādas tabu, ir aizliegtās tēmas, vai tomēr ar bērniem pusaučiem var runāt par visu? Un, nu, droši vien tas ir jautājums, uz ko mums jāmeklē atbildi pašiem. Pasaulē par to arī domā un diskutē. Vienu uzskata, ka ar bērniem jārunā par visu, kas ir pasaulē, arī par smagajiem jautājumiem, par vardarbību, izvarošanu no nāvis, visu pārējo narkomāniju un visu pārējo. Vienu daļu uzskata, ka bērnu literatūrai jābūt gaišai un saulainai. Tikai vienīgi, tāpat jau dzīvē ir daudz problēmu. Bet, nu, jā, uz to mēs varam atbildēt. Katrs sev, bet vispār jau nav jau varbūt svarīgi jautājums tēmās, bet svarīgi ir, kā šīs tēmas ir izcināmas. Cik atbilstoši bērni? Arī, protams, domājot par vecumu. Bet par šīm tēmām var runāt arī ar ļoti maziem lasītājiem. Un es te ieliku dažas piemērus no ārzemju literatūras, piemērā angļu rakstnieka Maikla Rozena grāmata, bēdīgā grāmata, Maikla Rozena bēdīgā grāmata. Bilžu grāmata, tātad mazīja, teksta ir ļoti maz. Apmēram arī katrā lapusē ir tik teksta, cik šeit ir redzams. Bēdīgā grāmata, viņš tur runā par ko, un interesanti, ka šajā pirmajā lapusē ir šis smaidīgais ģīvis mums pretī, bet ir rakstīts tāds izskatos es, kad esmu bēdīgs. Jā, varbūt jums liekas, ka es esmu laimīgs šajā apmērā, kad īstenībā es esmu bēdīgs, bet tikai izliekos laimīgs. Jā, es to daru tāpēc, ka es domāju, ka cilvēkiem es nepatikšu, ja izskatīšos bēdīgs. Jā, un grāmata ir saruna par to, nu, kā būt bēdās, un kā izturēties,
Tālāk arī šis autors pasaka, ka viņš ir beidīgs tāpēc, ka ir miris viņa mīļotais dēls. Un, nu, patiešām tas var būt vēl beidīgāks, kā zaudēt tuvu cilvēku. Un viņš runā par šīm izjūtām. Bilžu krāpumā ilustrējas Kventīns Bleiks, kas ir pasaules lēns ilustrators. Arī angļu mākslinieks. Vēl viena grāmata. Bilžu grāmata, kuras autors, gan mākslinieks, gan teksta autors ir Pauls Elbrus. Pīle, nāve un tulpe. Un man ir prieks, ka šo grāmatu jums arī var parādīt. Tāda tā izskatās un jūs varat izšķirt angļu valodā un oriģinālā ir vācu. Nu arī tātad par nāvi. Bilžu grāmatā. Ja? Pīlīti satiek nāvīti. Nu, un kā tas ir tēlots. Ja? Un vienu, un kā laiku viņas draudzīgi dzīvo kopā. Nu, un tad pienāk brīdis, kad Pīlīti nomirst. Un kā redzat, nāvīte viņu ieliek upē, uzliek virsū tulpe. Interesanti, ka tulpe tekstā nav pieminēta, bet nosaukumā, nu un ilustrācijā. Nu, piemēram, lasot par bērniem, jā, latviski šī grāmata nav lasāma, bet teksta pavisam maz ir. Var arī padomāt, ko nozīmē šī tulpe, kas tas tāds ir, kāpēc tulpe te ir. Tā var būt tieši līdzjūtība. Vēl viena grāmata, kas vispār ir ļoti pārsteidoša, Dāņa. Ar nosaukumu bērnu zācinieks. Es vienkārši ieliku to, lai parādītu jums, par ko gan pasaulē neraksta bērnu grāmatas. Un stāsts ir par to, nu, es arī neesmu lasījusi šo tekstu, bet es lasīju anotāciju. Stāstīt par to, ka vienam dzārdziniekam tiek atvesta mirusi meitenīte, viņš viņu iedzārto, bet neviena tuvinieka nav, un tad viņš domā, bet nu vajadzētu, ka šai meitenīte viņš droši vien kāds ir, un tad viņš atrod viņas brālīšus un māsiņas, kaut kāds mazākus bērnus, kaut kur patiltē tāds bezpajumniekus, un tad viņš viņus atsauc uz savu darbnīcu, kur ir šis zāks ar šo mirušo meitenītu. Viņi pastāv apkārt nodzīt dziesmiņu, nu, pavada šo savu māsī. Ja? Par ko gan raksta bērnu grāmatas pasaulē. Ļoti sirsnīgi. Es tā sapratu no šīs anotācijas. Tēmas jau varbūt jau kāds ir jautājums, kā tās tiek pasniegtas. Nu, un arī šī grāmata, ko jūs bērnu žūrijā esot, kuras autore ir Kitija Krozer, grāmata, kas bija vecākiem žūrijā. Es domāju arī tādus latviešu valodā lasāmus arī par visiem visai skumjiem notikumiem, par ko tie bēdīgu sievieti, kura neredz dzīvē jēgu un grib noslīcināties un arī ielec ezerā. Bet nu arī par to, kā viņa laimīgi izglābjas un kā dzīve pavēršas laimīgi un es noteikti laimīgām beigām. Jā, bet nu, diezgan jau tas saturs ir tāds. Jā, nu un šīs tēmas nobeigumā Andrus Kiverovs ir atzinums par bērnu literatūru. Bērnu rakstniekam jāvērās no garlaicības un nodilušiem štampiem. Jāmeklē jauni varoņi un skatpunkti, jāraksta smieklīgi un aizraujoši. Tas nozīmē sen zināmo pazīstamo lācēnu, zaķēnu un ruķīšu vietā, vārds jābūt arī parastai, labsirdīgai kakai. Jā, un jūs zināt, par kuru grāmatu tas ir teikts.
Kafka un pavasaris ir grāmatas arī ir izraisījusi sabiedrībā viņošanos tieši savu nosaukumu dēļ. Bet ne jau nosaukums ir svarīgi. Ir svarīgi kā un kas šajās pasakās spēlē. Un jā, un nobeigumā pēdējais temats, laika jau arī mums laiks sāk trūkt, jau laika nav. Tātad ļoti pasaulē ļoti liela uzmanība tiek pievērsta šim vizuālajiem momentam. Un Andersena balva tiek piešķirta vienam rakstniekam un vienam māksliniekam. Un šis ir čeku mākslinieks Peters Siss, kurš ir ieguvis Andersena balvu 2012. Gadā. Jūs kā skolotājiem bibliotekāri varat izmantot Eiropas filmu grāmatu kolekciju, kas ir visnotaļ legāls un lietojams interneta resurss, kur ir no visām Eiropas Savienības dalību valstīm milžu grāmatas, liela daļa arī elektroniski šķirskāmas, protams, dažādās valodās, bet varbūt nav nemaz tik priesmīgi, ja mēs un ja bērns nevar to šo grāmatu izlasīt. Viņš var uzrakstīt savu stāstu pēc šī ilustrācija. Te ir radošu uzdevumu pamats, ko skolotāji varētu uzdot bērniem. Nu jā, sajūtu iespaidu, ko rada grāmatu kā objekts, grāmatu kā lieta. Par to Latvijā mēs arvien vairāk un vairāk runājām, par redzes dzirdes, ne tikai redzes, bet arī dzirdes, taustes, sajūtām, ko ilustrācijas vispār visa grāmata mūsos izraisa. Un šīs sajūtu palvas, kas tiks piešķirtas. Un tagad es gribētu tiešām jūs visus aicināt 2. Aprīlī uz Rīgu, kur jaunajā Nacionālās bibliotekas ēkā notiks konference pasaules biežu grāmatās, kur piedalīsies, jā, vairāk akcents ir uz šīm biežu grāmatām, kur piedalīsies Kitija Krauzere, Beļu māksliniece, piedalīsies Jūta Bāra, Vācu māksliniece, kas ir Andersena balvas laureāte, un Kitija Krauzere ir Astrīdas Lindgrēnas balvas laureāte. Šveices un Vācijas, arī gan bibliotekā Betīna Tirsnieka ir arī bibliotekā. Tātad arī būtībā par vizuālo lasīt prasmi būs runa Austravotiņa mākslas zinātnieca par bērnu grāmatu ilustrācijām Latvijā. Un jā, es arī uzstāšos ar referātu par pārskatu par 2013. Gada bērnu grāmatu ražu. Un galvenais pagrindināmas attēlu stāsts izstādes atklāšana. Ir tāda ideja iedibināt pagrindināli, tātad tik pēc 4 gadiem notiekuši konkursu Latvijā. Bērnu grāmatu ilustrāciju jomā. Šogad tie ir Rīga 2014 līdzekļi, pēc 4 gadiem domājot, ka tad būs Latvijai 100 gadi, tad varbūt arī izdosies dabūt līdzekļus. Nu, tad nu, varbūt mēs tam tradicionāli, tomēr ik pēc 4 gadiem šādu pagrindināli izdosies arī. Bet pirmā viss jau notiek, darbi ir iesniegti, šūri jau brauks. Novērtējas un 2. Aprīlī atklās šī izstāde, protams, kādu laiku stāvēs, bet brauciet lūdzu uz Rīgu, tāda tas būs tāds unikāls nebijas sarīkojums bērnu grāmatu sakarā. Un, nu jā, 2. Aprīlis ir bērnu, starptautiskā bērnu jaunatnes grāmatu diena. Šeit ir šī gada plakāts, ko ir veidojuši īru mākslinieks. Tātad arī ir iespēja skolotāju bibliotekāriem bērnu grāmatu dienu atzīmēt un plakātu dabūt vismaz uz ekrāna. Ja no iebījumās lapas, tur ir arī vēstījums, ko rakstījusi īru rakstniece, protams, angļu valodā. Bet parasti šos vēstījums iztulko, es nezinu, vai līdz 2. aprīļa iztulkos. Nu jā, tas, jā, secinājumi, tas tā, par to, ka pasaulē jau daudz, kas notiek, ir daudz labu bērnu grāmatu un arī Latvijā. Un šī dažāda robeža šķērsošanas doma visu laiku ir arī robeža starp tekstu un ilustrāciju sā.
mazināties un vizuāli lasīt prasmi, tad jēdziens arī patiesībā arvien aktuālāks būs. Un tas, ka jā, mums jāpievērš uzmanība tulkojumiem, tulkošanai, tulkojumu kvalitātei, arī tulkojumiem lielākā skaitā nekā mūsu originālu literatūru, un tur, diemžēl, arī daudz paviršību ir manāms. Paldies par uzmanību!